Kamēr pie mums ir diezgan pavēsts, Toronto iet karsti. Aizlītajā naktī Maple Leafs komanda pagarināja līgumu ar komandas līderi Austin Matthews. 5 gadi, vidēji sezonā 10 miljonu eiro, bet šis līgums un ilglaicīgums ziņā noteikti nav tas lielākais, ko hokejs varēja dabūt. Aģentam esot piedāvāti līgumi no 3 gadiem līdz pat 8 gadiem dažādās summās, bet kā minēja pats hokejs, tad šis bija labākais variants, un arī viņš neredz sev vispār citas komandas krāsās. Redzēsim, ko viņš teiks pēc 5 gadiem, jo šis puika ir no Arizonas, un nu, ja būs izcīnīta kāda Stanley Cup, tad noteikti viņš gribēs doties mājās. Lai gan viņš nebūs nemaz tik vecs, 26 gadi, kā saka, brieduma pats pīkstā, varētu teikt. Uzskatīsimies, kā atrisināsies šis stāsts ar Matthewsu, bet visa līga vēro notikumus šajā kontekstā, jo Matthews ir jauns spēlētājs un saņēmis diezgan ienesīgu līgumu, un līdzīgi kalibra spēlētāji arī vēlēsies tādas pašas līgumas. Un, kā jau zināms, tad neviena puse negrib zaudēt, un arī šajā līguma parakstīšanas brīdī neviena no pusēm negribēja, kā saka, dot atlaidi ne komanda, ne arī aģents ar savu spēlētāju, jo nu, vienmēr jau visi grib to maksimumu, un šajā ziņā noteikti viņi ir to dabūjuši. Nākamais hokejs, kuru Toronto Maple Leafs ģenerālmenedžerim Kailam Dubasam jāparaks, ir Mitch Marners. Arī nevieglākais lēmums, jo hokejs ir komandas līderis, un nu, viņam arī būs jāpiedāvā līdzīgas līgumas, ja ne pat lielāks. Un, tas sanāk, ka nākamajā sezonā komandā jau būs 4 spēlētāji ar 10 miljonu eiro vērtiem līgumiem. Nākamajā sezonā tas mazliet samazināsies, bet tie būs, kas ir Tavares, Matthews, Nylanders un arī Marners, kurš noteikti paliks komandā, kā min arī treneris, un viņa aģents varbūt netik ļoti to tā izsakās, bet nu, komanda ir 100% pārliecināta, ka viņa paliks komandā. Nesen no Los Angeles Kings komandas pievienojas arī aizsargs Jakes Muzzins. Komandai ļoti vajadzīga aizsargi, un šis noteikti nav pēdējais puzles kauliņš, kas pievienojas šai komandai, jo aizsardzības līnija ir pašķidra. Tagad ir mazliet tāda jau konsistence, tāda mazliet, kā saka, biezāka, bet tomēr tāpat vajadzīgs ir aizsargs komandai vēl. Nu, un maiņas darījumos noteikti tiks iemest arī Krievu aizsargi, kas ir Nikita Zaicevs un Igors Ožiganovs. Nav viņi tie labākie aizsargi, teiksim tā. No viņiem gaida lielāku pienesumu, un Ožiganovs tagad jau noteikti vairāk nespēlēs, un Zaicevs arī nu, to savu līgumu summu nu, neataisno uz savu liktās cerības, un domājams, ka 5 gadu logā viņš tiks aizmainīts. Komandai ir jāizcīna Stanley Cup 5 gadu laikā, jo nu, visdrīzāk pēc šiem gadiem nesanāks pagarināt līgumus ar visiem hokejistiem, kāds tiks aizmainīts, bet viens no hokejistiem arī ir Williams Nylanders, ar kuru bija diezgan liela sāga, kāpēc viņš tiek neparakstīts, un šī visa gumijas vilkšana. No manas skatu punktu viņš pašlaik galīgi neatpelna uz sev liktās cerības. 10 miljonu sezonā, protams, viņš nebija pirmssezonas treniņu nometnē, kamēr iespēlējis. Lai gan viņš pats teica, ka viņu nemainīs prom, kamēr Dubas būs ģenerālmenedžers, nu, cerēsim jau, ka varbūt viņu neaizmainīs, viņš sāks ieskrieties tā veiklāk, bet nu, viss, kas var gadīties. Viss tomēr ir zem lupas, jo komandas galvenais treneris Mike Babcock ir pietiekami labs speciālists, un viņš visu atrisinās. Viņš ir atrisinājis vēl vienu, teiksim, nelielu misēkli ar žurnālistu, kuram bija netīra apava pēcspēles intervijā. Tiešām, nu tā, Toronto tomēr ir tā hokeja meka, un tev tur jābūt ir visam ideāli. Un Babcocks pamanīja, ka žurnālistam ir nenopulēti apava, viņš viņam piedāvāja naudu, lai nopērk tīrīšanas līdzekļus, un nākamajā intervijā jau žurnālistam bija tīra apava, bet Babcocks solījum turēja un arī naudu iedeva, un cerēsim, ka arī nākamajiem jauniem hokejistiem komanda iedos naudu, un nu, Toronto izcīnīs to Stanley Cupu, jo Austrumu konferences izslēgšanas spēles vienmēr būs interesantas, un cerēsim, ka šogad Toronto tiks tālāk par pirmo kārtu.